Re, viss ēters ir te! Un Anna, lūdzu, pastāsti tieši, kur Ukrainā, ap Ukrainu ir izvietoti šie te Krievijas karaspēki, kādā veidā tie ir mainījuši savu, varbūt, dislokācijas vietu un kā tie ir papildināti laika gaitā? Nu, kādi dati tev ir par to? Jā, labvakar, Ilze, un labvakar, skatītāji. Tā informācija, kas ir pēc rietumu, kā arī Ukrainas izlūkdienas sniegtās informācijas, ir tāda, ka, kā jūs redzat, aiz manas kartē, ap Ukrainas robežu šobrīd pulcēta aptuveni 100 tūkstoši Krievijas karavīru. Un šeit ar tumšu brūnu krāsu jūs redzat, ka pastāvīgie spēki, kas ir aptuveni 35 tūkstoši militāru personu, kas Krievijai parasti atrodas pie Ukrainas pierobežas, tie ir bijuši šeit augstāk pie Baltkrievijas, zemāk ar Ukrainas robežu, kā arī okupētajā Krīmas pussalā. Bet tas, kas ir raisījis bažas pēdējos mēnešos rietumu valstu vidū, ir tas, ka šīs vienības ir papildinājušas jaunas militāru personas un militāru tehnika, pat braucot no tāliem austrumiem. Un kā jūs redzat, ar zaļu krāsu šeit ir apzīmēts arī pie tās pašas Baltkrievijas, te augstāk pie Ukrainas robežām, kā arī īpaši okupētajā Krīmas pussalā. Tur ir pievienot jauni karavīri un vienības un kopumā pēc izlūkdienas sniegtās informācijas. Šobrīd Krievijas karavīru skaits ir ap 100 tūkstošiem, kā jau es teicu. Tas ir pēc lielākoties ASV izlūkdienas sniegtās informācijas, bet Ukraina apgalvo, ka šo militāru personu skaits varētu būt pat vēl lielāks. Svarīgi arī pieminēt, ka vēl joprojām norit kopīgas Baltkrievijas un Krievijas militārās mācības, un šeit ar zilu krāsu jūs varat redzēt, kur tieši ir izvietotas šīs karavīru vienības. Un arī šeit, kā ziņo drošības dienesti, varētu būt pat 30 tūkstoši Krievijas karavīru. Ņemot vērā, ka Baltkrievija nav sniegusi informāciju par militāro mācību apjomu, tur bruņojumu sistēmām, kā arī informāciju par laiku, kāda Krievijas bruņotie spēki plāno atgriezties Krievijā, Baltijas valsts arī pieprasījuši tikšanos kopā ar Baltkrieviju Eiropas drošības un sadarbības organizācijas formātā. Un atgādināšu, ka aktīvas militārās mācības norit arī šeit pie jau pieminētās okupētās Krīmas pussalas Melnajā jūrā. Un, nu, ņemot vērā visas šīs pastiprinātās aktivitātes, tas arī ir iemesls, kāpēc rietumu analītiķi apgalvo, ka Krievijai šobrīd ir visas iespējas, kur katru brīdi veikt pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Lūk, šāda ir pašreizējā situācija.